Bet kādēļ šie plūdi izveidojās? Kādēļ tieši Jēkabpilī situācija ir tik slikta? Un arī vai Pļaviņu Hesas lūža atvēršana uz pilnu jaudu ko mainīs? Un, protams, ko varam gaidīt turmākajās dienās un nedēļās? Tik daudz jautājumu izteikuši esam mēs, tik daudz jautājumu esat izteikuši arī jūsu skatītāji. Un to visu mums skaidrot gatavs ir mans kolēģis Toms Bricis. Sveiks, Tom, jautājumi ir ļoti daudz, bet saki, kurus no tiem mēs tiešām varam šajā vakarā paspēt aplūkot un kuriem tiešām jau ir atbildi? Vairumam ir atbilžu vienīgais jautājums tiešām, cik plūdi vēl ilgi turpināsies, bet tie pavisam noteikti turpināsies. Un šie plūdi ir neparasti un atļaušos teikt, ka šāda veida plūdus piedzīvojam pirmo reizi, jo būtiskākais jau nav tikai ūdens līmenis vai ledus sastrēguma lielums un blīvums. Ir svarīgi, kas plūdus izraisa un šoreiz, atšķirībā no tradicionāliem pavasara paliem, tos neizraisa kušana vien, bet arī sals. Ļoti mainīgais temperatūras režīms, kāds iepriekš ziemās Latvijā nav bijis, turklāt apvienojumā ar lielu nokrišņu daudzumu. Daugavas basēnā no novembra vidus līdz decembra vidum valdīja stabils sals, upes aizsali, izveidojās bieza sniega sega, kas gandrīz pilnībā nokusīs pirms Ziemassvētkiem, kam atkal sekoja sals. Palielinot ledus apjomu Daugavā, bet šo plūdu ratu sāka griezt nepieredzēt pamatīgais atkusnis gadumijā, kad vairākas dienas lija un gaisa temperatūra sasniedz pat plus 10 grādus, sākās ledus iešana un sastrēguma veidošanās. Ledus sakustēšanā ziemā ir bijusi arī citos gados, bet lielākoties to apstādina stabila sala atgriešanās, samazinās ūdens pieteci upē, ledus sastrēguma sastingst, nenotiek to sablīvēšanās un ūdens pa apakšu vai spraugām atrod ceļu, kur aiztecēt. Bet šoreiz sals nav tāds, kas sasaldē upi ciet un nomierina ūdeņus, bet tas ir pārāk vājš, tāds, kas tikai rada jaunus vižņus, ledus gabalus, un tie turpina blīvēties sākumā pie Pļaviņām un Zeļķiem, un tagad šis ledus dambis kļuva arvien garāks, sasniedzot Jēkabpili. Līdz ar to šī ir cita plūdu kategorija, tie vairs nav tradicionāli pavasara pali, tie ir ziemas pali, tā varētu teikt, ar būtisku atšķirību, kā tie rodas, kādā procesā. Un pat atšķirīgi ūdens daudzumu, jo, ja salīdzina ar pēdējiem lielajiem plūdiem 2013. Gada aprīlī, ūdens pietec un caurplūdums Daugavā ir pat vairāk nekā divreiz mazāks. Ūdeņi ir mazāk, bet tie nespēja aiztecēt. Un tā ir liela atšķirība no pavasara, kad siltums ir strauši un noturīgs, tas izkausē ledu, irdina ledu sastrēgumus, un tad ar temperatūras mētāšanos, kā tagad mēs cauri netiksim, jo turpināsies šis sastrēgums, turpinās blīvēt upi līdz pat pavasarim, kad tas patiešām iestāsies. Un te mēs redzam šķērsgriezumā Daugavu posmā no Daugavpils līdz pat Pļaviņām. Un šeit ir atzīmēts ūdens līmenis, un tas ir Latvijas augstuma sistēmā, jeb vienkārši sakot, virs jūras līmeņa. Līdz ar to tas labi norāda arī uz upes reliefu, un tas palīdz saprast, kāpēc, piemēram, Pļaviņu Hesas ūdens krātuves nolaišana, ūdens līmeņa pazemināšana šoreiz nelīdzētu. Ūdens krātuve ir tik zemu, ka jau tagad netraucē aizplūst ūdenim, un kritums no Jēkabpils līdz Zeļķiem vien ir gandrīz 10 metri. Un ja mēs parasti iedomājamies, ka ledus sastrēgums ir tāds horizontāls ledus dāmis, tad patiesībā tas ir slīps. Ja ūdens līmeni pazeminātu, tas pat mazinātu iespējas ledus sastrēgumam izirt, jo mazinātos ūdens līmenis šī ledus sastrēguma priekšgalā, jeb kā hidrologi to sauc galvā. Un ja tur būs mazāk ūdens, vairāk vīžņu, tad tas kļūs vēl blīvāks, biezāks un vēl mazkustīgāks. Un šie ledus sastrēgumi Daugavā un Daugavas līkumos posmā no Jēkabpils līdz Pļaviņām ir veidojušies arī agrākos laikos pirms tik uzbūvēta Hesi, un vēsturē zinām plūdi arī 30. Gados, lielākie no tiem 31. Gadā, un šajos līkumos Daugava daudz viet ir sēkļaina, sekla, un šoreiz ledus sastrēgums kā parasti sāk veidoties pie Zeļķiem, Pļaviņām, un tādēļ pagājušā nedēļā pie Zeļķiem sākās plūdi, bet tas bija pagājušā nedēļā, bet vīžņiem un ledus gabaliem turpinot blīvēties, sastrēgums šonedēļ izauga līdz Jēkabpilī, bet Zeļķos, kas nu atrodas ledus sastrēguma vidū, tur ūdens līmenis ir par 2 metriem mazāks nekā pagājušajā nedēļā, un šonedēļ pienāca kārta līmenim kāpt Jēkabpilī, kur, kā zināms, tas sasniedz otro augstāko atzīmi vēsturē, bet šodien ūdens līmenis ir krities nu jau par vairāk nekā 40 centimetriem, taču, ja pavasarī tas visbiežāk nozīmētu plūdu beigas un ļaut uzelpot, šoreiz beigas vēl neredz. Iemesls ūdens līmeņa kritumam ir cits, un te mēs arī kartē redzam Daugavu, Jēkabpili, ledus sastrēgums šobrīd stiepjas tātad no Pļaviņām līdz pat Jēkabpilī un nu pat
tālāk par Jēkabpili. Un kas nozīmē, ka pati pilsēta, līdzīgi kā iepriekš stāstīju par Zeļķiem, ir nokļuvusi ledus sastrēgumu iekšienē, bet līmenis turpina kāpt augšpus Jēkabpils, ārpus pilsētas. Un te arī problēma un iemesls, kāpēc pilsētas dambja ūdens līmenis krīt pie ūdens dambja pilsētas centrālajā daļā. Ja mēs paskatāmies šeit reliefu, tad Jēkabpils ir izteikti zema. Mēs redzam apkārtnē šeit ir pauguri ar dzelteno krāsu un jo zaļāks, jo šis reģions atrodas zemāk. Un augšpus Jēkabpils pilsētas dambja vairs nav. Šobrīd ūdens sāk tecēt pilsētā iekšā gar to daļu, kur tā tad dambja nav, tādējādi ūdens līmenim ļaujot pilsētas teritorijā kristies. Un tādēļ tas nenozīmē, ka ūdens līmeņa kritums pilsētas centrā kopumā mazina plūdus, bet tas ļauj cerēt, ka pilsētas aizsargvalnis izturēs, neļaujot iegāzties pilsētā ūdens un ledus masai ar tādu lielu spēku. Un pēdējās dienās arī turpināja samazināties ūdens pietecis no upes augšpuses, no Daugavpils puses, jo tālāk Latgalē, Baltkrievijā šonadēļ atkušņi ir bijis maz, taču tagad nedēļas nogalē arī tur kļūst siltāks Daugavas pietekās ūdens līmenis pēdējās dienās atkal sācis pieaugt. Atkusnis gan ir krietni par vāju, lai tas izirdinātu ledus sastrēgumu, un ir skaidrs, ka tas pilnībā izjuks tikai droši vien ātrāk kā martā, jo nākamajā nedēļas nogalē atgriezīsies sals, krietnāks tas būs Latgalē, tieši līdz -5, -10 grādiem. Kas atkal ražos vižņus, ledus gabalus, bet būs par vāju, lai pilnībā aizsaldētu upi un nomierinātu ūdeņus. Un domājams, ka tātad ūdeņi pavisam no palienēm un zemākajām vietām atkāpsies ne agrāk kā martā, bet kā turpmāk uzvedīsies ledus sastrēgums, no kā atkarīgs vai būs bīstams ūdens līmeņa kāpums, protams, prognozēt nav iespējams. Hidrologi norāda, ka liels risks saglabājas tieši pļaviņām, jo iestājoties siltākam laikam, kas varētu notikt piemēram februārī vai martā, ledus sastrēgumam sakustoties, ūdens masas no Jēkabpils itin ātri nokļūtu pļaviņās, tā ka, lai arī pagaidām situāciju var raksturot kā kritisku, bet stabilu, skaidrības par tādu stabilitāti nākotnē īsti nav. Tikai tas vien, ka nedēļas nogalē nākamajā atkal atgriezīsies sals. Es nozīmē, ka mēs zināmā mērā mums jāgatavojās tādiem tiešā nozīmē plūdu pieplūdumam un atkal atplūdumam, ko regulēs vienkārši laikapstākļi ar lielāku salu vai atkal ar atkusni. Jā, un ar tieši to arī atšķirās šie ziemaspali, kas ir mums jaunums tagad no pavasarpaliem, kas atnāk un aiziet. Šie turpinās būt un ik pa laikam ziņu virsrakstus radīt līdz pat martam vismaz. Jā, paldies Tom par šo ekspertīzi un paldies arī par tavu skaidrojumu. Diemžēl tiešām šo ziemas plūdu gaita nav tik viegli prognozējama un tā norise vēl var radīt arī citus riskus. Un plūdi ir skāruši arī pilsētas.